Re, viss ēters ir te! Vairākie simti parakstu vēstules dažādām Rīgas domas iestādēm un mēram personiski. Ar to nav bijis pietiekami, lai Pārdaugavā esošās Kuldīgas ielas iedzīvotāji panāktu, ka tiek atlikta 9 koku uzāģēšana tuvējā parkā. Vismaz līdz brīdim, kad viņi varēs iesniegt pašu noalgotā neatkarīgā eksperta atzinumu. Iedzīvotāji pārdzīvo bezspēcību, tikmēr pašvaldība atbild, visi apstrīdēšanas termiņi ir nokavēti. Stāsta Līva Rauhorgere. Šis ir skats, no kura baidījās daudzi Kuldīgas un Slokas ielas iedzīvotāji Pārdaugavā. Jau kopš vasaras viņi cīnījās pret ieceri izcirst 9 kokus parkā pie Hāmaņa muižas. Pret ciršanu parakstījušies 465 cilvēki. Šo piektdienu bija plānota arī atbalsta akcija. Iepriekš iedzīvotājiem teikts, ka ātrāk par decembri necirtīšot, taču šorīt vietējā iedzīvotāja Vita pamodusies ar motorzāģu skaņām aiz loga. Es nostājos pie koka. Un tik izsaukt policiju, jo tas ir vienīgais veids, kā es varu uz 10 minūtēm noildzināt šo procesu. Tas ir vienīgais, ko es varu šobrīd izdarīt kā pilsoni, jo es neesmu sadzirdēta. Es un vēl 465 cilvēki, un mums vēl praktiski vācās tie paraksti, viņi ir procesā vēl nāk klāt. Rīgas domes mājokļu un vides departamentā stāsta. Arī aicinājums izcirst kokus nācis no pašiem iedzīvotājiem, tiem, kuri bažījušies par koku vecumu un krītošajiem zariem. Minātajiem kokiem ir sakņu nepietiekamība, kam ir trupe stumbrā, kam ir pie sakņu kakla. Un principā koki ir kalstoši un drošības nolūkos viņus būtu nepieciešams nozāģēt. Arī aktīvisti noalgoja certificēto arboristu Vido Leiburgu, lai pārliecinātos, vai koki tiešām ir tik sliktā stāvoklī. Arī arboristu atzinumā dažus no šiem kokiem tiešām vajag nozāģēt bīstamības dēļ. Taču tieši šis koks, kuru zāģējam redzam šobrīd, ir bijis vislabākajā stāvoklī un arboristi to ieteica saglabāt. Eksperta atzinums ir gatavs šodien, un šodien to bija plānots iesniegt pašvaldībai. Gan darbu veicēji, gan mājokļu un vides departaments par to zinājis, jo eksperts pats personīgi iesaistītos sazvanījis un par gaidāmo atzinumu informējis. Tika vismaz telefoniski ar šīm te pusēm panākta vienošanās, ka vismaz šodien koki netiek zāģēti. Un faktiski es pieņemu, ka ziņa, ka es šodien plānoju to atzinumu nodot, droši vien bija kā katalizators tam, lai ļoti ātri organizētu šo koku nozāģēšanu. Kāpēc šo slēdzienu nesagaidīja? Šāda vienošanās nav notikusi. Mēs saņemām telefonisku informāciju vakar vakarā par to, ka jā, vēlētos sagatavot atzinumu par šiem kokiem, bet jāsaka, ka tātad koku ciršanas atļauja mums tika saņemta jau 2015. Gadā. Šī gada sākumā tika noslēgti līgumi par koku ciršanu, tā skaitā papeļu ciršanu un kļavas ciršanu. Un šobrīd šie līgumi tuvojas strauji beigām un šie darbi ir jāpaveic līdz gada beigām. Vietējās iedzīvotājas gan pašvaldības rīcību skaidro ar vēlmi, Hāmaņa muižu un iespējams arī parka teritoriju drīzumā pārdot un bažījis, ka tas būs pirmais solis uz šīs zaļās zonas pilnīgu izzušanu. Līva Rauhvargere, Liene Barisa Sermula, Aigars Kovaļevskis, Latvijas televīzija.